Re! Viss ēters ir te! Un kā jau pandrām iesākām, šodien ik viens Latvijas iedzīvotājs 12. Dienā un bez 5 minūtēm 8. Vakarā bija aicināts atvērt logu, dziļi jāpot pavasaru gaisu un ar klusumu minūtu godināt Ukrainā kritušo upuru piemiņu. Pēc tam televīzijā tika atskaņota Latvijas un Ukrainas himna. Rīgas valsts 3. Gimnāzijas 9. Klases audzēkņi brīvības akcijā iesaistījās vizuālās mākslas laikā. Un šajā stundā jaunieši simboliski zīmēja sevi un savas vērtības, starp kurām brīvība tiek īpaši izcelta. Plašākā aizkīnas reportāžā. Klases loga līdz galam vaļā un pa tiem skan gan Latvijas, gan Ukrainas himna. Pēc tam klusuma brīdis kara upuru piemiņai. Un 9. Rokās atkal ir otas un zīmuļi. Uzdevums reizē viegls un grūts – uzzīmēt sevi un savas vērtības. Vērtības ir mani ģimene, draugi, protams, sports un mana veselība un brīvība. Kā jau, protams, tas, kas noteikti Ukrainā, tagad es vēl vairāk novērtēju noteikti brīvību, jo es saprotu, cik viegli to var atņemt un cik tā svarīga ir. Ir jāzīmē paši portrēts, iekļaujot kaut ko no sevis. Un es izlēmu iekļaut, ka man galva vienmēr ir mākoļos. Klases vecākajai Elīzai daļa rādu ir ukraiņi no Sumi pilsētas. Pašlaik viņa ir drošībā Vācijā un Polijā. Diemžēl viņi šobrīd ir visā Eiropā izklīduši. Paldies Dievam, nav upuru vēl starpā, bet nu, bija diezgan liela riski. Un bija, jā, bedīga situācija. Man ir tā cīņas par sevi un tas mērtiecīgums un neatlaidīgums, jo to raksturo, kā es attēloju šeit, tādi sarkanīgi, ugunīgi toņi. Un tā ir mana galvenā vērtība. Es atbalstu brīvus dzīvniekus, ka viņus tā kā netur šauros krātiņos, piemēram, tā kā patversmēs. Jauniešiem šis ir trauksmains pavasars. Priekšā 4 skolas eksāmeni un izlaidums. Un tad nākamie pārbaudījumi, lai iekļūtu ģimnāzijā. Nākotne ir vēl tik neskaidra, tik daudz ceļi, kurus vēl iet, kurus vēl atklāt. Kā 9. Klasa mēs vēl nezinām, kas mēs esam, tāpēc mēs tādā visu kaut ko zīmējam. Kenolika eksāmeni, un tad jāmācas, un tad jāiet uz augstskolu. Es gribu kļūt par daktari, jo man atsimēdzot nesnāk zīmēšana, tāpēc tā noteikti nebūs man jūma. Skolotāja novērojusi, ka jauniešu sarunās starp bažām par eksāmeniem un sarunām par izlēduma balli arī karš Ukrainā ir ļoti klātesošs. Aija Kīncivo Veiss, Latvijas televīzija.